Mīļie draugi, mēs turpinām mūsu ceļu, un es gribētu šajā brīdī tad mazliet vairāk pievērsties, kā jau es solīju, jautājumam par Kristus piedzimšanu. Jo, redziet, kristietības izpratnē mēs nevaram īsti atbildēt uz jautājumu, kas mēs esam un kam mums ir jābūt, kamēr mēs neesam piedzīvojuši ļoti uzskatāmā veidā to, ko nozīmē būt cilvēkam. Un ja mēs gribam vienā tādā salīdzinoši īsā veidā izteikt to, kas kristietības izpratnē ir Ziemassvētku vēsts, to jau mēs visi it kā zinām, tā vēsts ir tā, ka Dievs bija mūsu vidū, iemiesojās Kristu. Un daudziem no jums tas ir labi zināms, bet es drošības labāk gribu vienkārši, ka mēs aizdomājamies par šiem vārdiem, ka Jēzu no Nacaret šajā vienā konkrētajā vēsturiskajā cilvēkā mēs sakam iemiesojās Dievs, iemiesojās tas, kas Dievs ir un kāds viņš ir. Un, kad es saku daudziem jau tas ir zināms, es gribu akcentēt vienu tādu akcentu, vienu patiesību, ka, redziet, tad, kad mēs sakam, ka Dievs iemiesojās Kristu, tas nekādā ziņā nebūtu stādams priekšā kā kaut kāda tāda telpiska noris, kā, diemžēl, kādreiz cilvēkos tā doma, apmēram, tāda ir, ka Dievs piedošana kaut kā iespraucās vai ietilpinājās Kristu kā tādā traukā, kurā viņš šajā pasaulē parādās. Bet tas stāsts, par ko Ziemassvētku runā, ir par to, ka mīlestība, kā mēs arī pirmajā lekcijā runājām, kas bieži vien ir kā vārds. Kā vārds viņa mūs neaizsniedz, un pats galvenais viņa mūs nemaina. Tas, kā viņa mūs aizsniedz, ir, kad mēs viņu redzam, izpaužamies ļoti konkrētā veidolā. Un Ziemassvētku vēsts cēlās no ļoti konkrētas pirmo apustuļu pieredzes. To es gribu pasvītrot. Viņa pieredze bija tāda, ka tad, kad viņi savā dzīvē bija sastapušies ar Jēzu no Nacaretes, uz kuru daudz no viņiem vispirms skatījās ar tādām lielām aizdomām, vai tajā var būt kaut kas labs. Un, jūs saprotat, Galileja un Nacareti tā laika jūdiem ir tāda, nu, galējā zemes perifērija, kur dzīvo tādi dīvaini ļaudis, kas runā mazliet dīvainā dialektā un kas mazliet dīvainā veidā tic. Vai no tā varētu nākt kaut kas labs? Bet tas, ko šie pirmie apustuļi pieredzēja, ir, ka esot kopā ar šo cilvēku, kurš bija tieši tāds pats cilvēks, kā mēs, no savas cilvēcības viedokļa, viņi saka, mēs sastapāmies ar kādu personu, kura ir bijusi un pastāvējusi vienmēr. Un tāpēc Kristīgā baznīca kādreiz par Jēzus piedzimšanu saka, ka Kristus ir tas, kurš ir dzimis divreiz. Vienreiz viņš ir dzimis pirms visa laika, pirms visa šīs pasaules radīšanas, tēvs, dzemdina dēlu, ir kaut kas, kas izplūst no Dieva paša, kas ir Dievs pats. Un tad viņš piedzimst otrreiz, viņš piedzimst kā konkrēts cilvēks. Bet tas bija tas neparastais, ka šis cilvēks iemiesoja to, kas Dievs ir. Iemiesoja tādu attieksmi, tādu skatījumu uz lietām, tādu pieeju lietām, kādu mēs droši vien kādos fragmentos esam redzējuši arī izpaužamies citos cilvēkos un citās situācijās. Bet tad, kad šie pirmie mācekļi mēģināja formulēt, kas ar viņiem ir noticis, viņi sacīja, šis cilvēks iemiesoja to, kas Dievs ir. To, kāds Dievs ir pret mums. Tas iemiesojums, citiem vārdiem sakot, nav tik daudz fizikāli jāsaprot, kā jāsaprot vairāk šajā atklāsmes nozīmē. Jēzu atklājas tas, kas Dievs ir. Iepazīstot viņa cilvēcisko būtību, viņa cilvēcisko personību, personu, mēs vienlaikus iepazīstam mūžīgo, neradīto, vienmēr pastāvējušo īstenību, kuru mēs saucam par Dievu. Un es gribu šo lietu akcentēt, draugi, tāpēc, ka, ja mēs šādi to saprotam, tad varbūt mums ir vieglāk saprast to kopsakarību starp to, ka Dievs iemiesojās Jēzu un kaut kādā mērā viņš ir klātesošs un
turpiniemiesoties un gribiemiesoties arī mūsos katrā. Jā, protams, Kristus kā tāds ir nedalāms. Tas, kas Dievs ir, tas ir kaut kas viens un nedalāms. Bet tajā pašā laikā katrs cilvēks, katrs mēs savas dzīves laikā, pie tam dažādās situācijās un dažādos brīžos atšķirīgi, arī dzen mēs iemiesojam vai izpaužam kaut ko no šīs Dieva klātbūtnes, Dieva lieluma. Un tāpēc stāsts par Kristus piedzimšanu, kā mēs sākumā sacījām, ir stāsts par cilvēku piedzimšanu. Tas ir stāsts par īstenu, patiesu cilvēka dzīvi. Jo atceraties, mēs visi esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības. Un kā daudzreiz to esam pasvītrojuši, šie divi vārdi, tēls un līdzība, runā par iespējām no vienas puses un šo iespēju realizēšanos no otras puses. Mūsos katrā ir vieta Dievam, mūsos katrā ir spēja Dieva klātbūtni paust. Dievs var mūsos atklāties un būs klātesošs šajā pasaulē. Bet vienlaikus tas ir jautājums, cik lielā mērā tas tiek realizēts. Un tad, kad mēs realizējam mūsos ielikto Dieva tēlu vai šo telpu vai šo nospiedumu, tad mēs kļūstam viņam līdzīgi. Un tad pie mums daudz mazākā formā, protams, kā pie Kristus, var sacīt, ka vērojot to, kāds cilvēks ir un kas viņš ir, mēs patiesībā redzam un ieraugam to, kas un kāds ir Dievs. Un es gribu vēst jūs uzmanību, ka kristietības mācība par Dievu trīsvienību daudziem no mums var likties kaut kas ļoti sarežģīts un tāds, tāls no dzīves, bet tas ir stāsts par mūsu tuvošanos Dievam. Tas ir, ko kristietība grib pateikt ar to, ka Dievs ir trīsvienīgs. Kristietība grib sacīt, ka tas, kas ir tēvs, tas ir pilnā mērā izpaudies un parādījies un atklājies viņa dēlā Kristu. Un ja mēs esam kopā ar Kristu un ja mēs dzīvojam to dzīvi, kas ir viņā, tad to mēs savukārt saucam par Dieva garu, kas mājo katrā no mums. Mēs pieredzam Dievu kā tādu, kas visu šo pasauli grib iekļaut savā mīlestības pilnajā dzīvē un dzīvībā. Stāsts ir par to, ka Dievs kā tāds mums bieži vien ir neizprotama mistērija. Tēvs ir kā grāmata ķīniešu valodā, mans iemīļotākais salīdzinājums. Nu, es nezinu, bet jūs lasat ķīniešu valodu, bet normāli. Daudz cilvēku tā nedara. Un tad mēs varētu sacīt, nu, mēs zinām, ka grāmata ir, mēs zinām, ka Dievs ir. Mēs visi kaut ko par viņu domājam un spriežam un sakam. Bet mēs nevaram šīs grāmatas būtisko saturu satvert, kamēr viņa nav pārtulkot mums saprotamā valodā. Un tad, kad šī grāmata ir pārtulkota, notiek dīvaina lieta. No vienas puses tās ir divas dažādas lietas, jo tāpat Bībele grieķu valodā izskatās vienā veidā, viņa rakstīta ar citiem burtiem, ar citiem vārdiem, ar citu gramatiku. Citā iesējumā, uz citu papīra, citu tinti, tur nav nekā kopīga ar viņas izdevumu latviešu valodā, kur ir citi burti, citi vārdi, cita gramatika, cits papīrs, cits izdevums, cita tinta, visi cits. Un tajā pašā laikā tā ir tā pati grāmata. Tā ir tieši tā pati grāmata. Un tas ir, ko kristieši sacīja, ne jau, ka Kristu Dievs būtu ielīdzis, es atvainojos vēlreiz iekšā, un tagad viņš kaut kur, mēs jautātu, kā tad viņš vairs citur nav, kā tikai tur. Bet Kristus ir viena persona, kurā ir šī absolūtā vienlīdzība un līdzība ar tēvu. Un ja mēs jautājam, kas tad ir šīs līdzības būtība, tad pagājušajā nelielajā ieskatā es jau faktiski to ieskicēju ar šo tēlu par mīlestu. Ar šo lielo gatavību pieņemt, akceptēt un jāvāda dziļākajā nozīmē mīlēt šo pasauli. Ļaut cilvēkiem būt, palīdzēt viņiem un vienlaikus caur šo palīdzēšanu necensties viņus kaut kā nomākt un pārņemt, bet priecāties par to, ka mēs visi arī dažādi būdami varam vienoties vienā kopībā, vienā veselumā. Un tas ir, ko pirmie mācekļi ļoti spilgti redzēja pie Jēzus. Viņi redzēja viņā to personību, vēlreiz teikšu, to attieksmi, kāda Dievam ir par šo radību. Un kāda ir šī attieksme? Šī attieksme ir ieinteresēta, šī attieksme ir personīga, šī attieksme ir tāda, kura mūs novērtē mūsu dažādībā. Un vienlaikus meklē un atrod tiltus, kā mēs dažādi būdami varam būt kopā. Vienā veselumā.
Un lūk, tas ir, ko šie pirmie mācekļi piedzīvoja. Un mums ir svarīgi saprast, draugi, ka mēs mūsdienu pasaulē esam Jēzu pārvērtuši par tikpat bezmiesīgu būtni, kā Debesu Tēvs. Respektīvi, mums ir Dievs, un kādreiz mēs par viņu tur izsakam dažādas domas un pārdomas, un mums ir dažādas ticības tai ziņā, un mums ir Jēzus, bet mēs esam pazaudējuši ļoti bieži šo viņa cilvēcību, pazaudējuši to sajūtu, ka viņš bija cilvēks. Un tieši tāpēc, ka viņš bija cilvēks, viņš mums ir saprotams un pieejams un atrodams. Un Jēzus mums ir vienkārši viens otrs Dievs. Tikpat kaut kur, piedošanu, debesīs un mākoņos esošs, kā varbūt Dievs Tēvs, kas viss ir radījis. Un tā ir kļūda. Kristietība vienmēr ir uzsvērusi, ka Kristus īpašais pienesums ir šī viņa cilvēcība. Mēs nevaram Dievu pazīt, mēs nevaram Dievu sajust, nekur labāk un vairāk kā caur dzīvu cilvēku. Un Jēzus bija dzīves cilvēks. Un cita starpā adventa laikā mēs tieši to esam aicināti visu laiku pieminēt un atcerēties. Kāpēc mums tie Ziemassvētku notikumi ir tik svarīgi, kas aprakstīti Mateja evaņģēlijā un Lūkas evaņģēlijā? Tas ir tāpēc, ka mēs vēlamies visu laiku paturēt prātā to, kas bija lielais, lielais un vēlreiz teikšu lielais, Pirmo apustuļu pārsteigums. Lai Dievs atklāto šajā pasaulē, nav vajadzīga kaut kāda ļoti īpaša situācija vai lieta. Dievs atklājas caur cilvēku tādu pašu, kā ik viens no mums. Un līdz ar to Kristus kļūst par uzdevumu katram no mums. Ar viņu vienoti, Mēs kļūstam līdzīgi viņam, vai kā Pāvils saka, nedzīvojam vairs mēs, bet mūsos dzīvo Kristus. Bet atcerieties vienu, Jēzū iemiesojās tas, kurš ir bijis vienmēr, Dieva dēls. Un tieši tāpat arī mūsu dzīvē atklājas tas, kurš ir bijis vienmēr, Dieva dēls. Bet esot kopā ar vēsturisko Jēzu, nepazaudējot šo viņa cilvēcību, mēs varam saprast, kā tas notiek un kādā veidā tas notiek pie katra no mums. Nezinu, cik daudz jūs zinat, bet tā joka pēc gribu jums izmantojot izdevību izstāstīt drošības labad vēlreiz, ka Jēzus jau nepiedzīma ekstrēmos apstākļos. Mēs esam tā pieraduši domāt, ka viņš piedzīma tur pēdējā naktī Jāzepam un Marijai ierodoties Betlemē izmisumā par to, ka ir nākusi lielā pavēle uzskaitīt visus. Valsts iedzīvotājs un viņi tur pēdējā brīdī devušies ceļā un nu tagad ir pienācis laiks Jēzum dzimt un tad viņi klauvē pie visām viesnīcām un visas viesnīcas ir ciet un pārpildītas un tad beigās viņi nevar atrast nekur citur vietu kā kādā kūtiņā un alā tur pie dzīvniekiem tur tad Jēzus piedzimst un mēs sakam cik tā ir tāda spilgta zīme kā Dievam nav vieta šai pasaulē bet Lūkas evaņģēlijs jau mums to nesaka Mēs esam to Bībeles studijās daudz runājuši, bet drošības labad vēlreiz. Lūkas evaņģēlijs mums nesaka, ka Jēzus piedzim kūtiņā. Viņš vienkārši saka mums to, ka tad, kad Jāzeps un Marija dodas uz Betlēmi, lai pierakstītos kopā ar visiem pārējiem zemes iedzīvotājiem, viņi šajā Betlēmē uzturās ilgāku laiku. Un viņi uzturās tur tāpēc, ka tā ir Jāzepa dzimtā pilsēta. Tā nodokļu uzskaita sistēma ir tāda, ka visiem ir jāpierakstās tajā vietā, kurā viņi ir piedzimuši. Un tāpēc jau Jāzeps dodās uz Betlēmi, ka tā ir viņa dzimtā pilsēta. Viņš ir bijis vienkārši Īrijā, ja, strādājis par galvnieku Galilejā, citiem vārdiem sakot. Un tagad nu, ir pienākusi pavēle, ka tu līdz tev atņems pilsonību, ja tu neieradīsies atzīmēties. Un viņš ir ieradies atzīmēties. Un tas nenotiek pēdējā brīdī. Neviens nav tik neprātīgs, un arī šī pavēle tiek īstenot ilgā laikā. Bet viņš atgriež savās tēvu mājās vai savā vietā, kurā viņš ir dzimis. Un tur mēs lasam, ka tad, kad bērns piedzimst, Marija viņa iet in autiņos, un tas gan tur ir pieminēts, ka viņa ieliek silītē, vai ne? Jo citur tiem nebija vietas tajā mājvietā, mēs lasam mūsu tulkojumā. Citur tiem nebija vietas tajā mājvietā, un nabaga Hieronīms, kurš sastapās ar šo vārdu kateleoma, kurā viņam nebija vietas iekšu kateleoma, viņam sacīja, ka kateleoma ir vieta, kur uzturas viesi, ciemiņi, viesi.
Un tad viņš viņu iztulkoja kā nu, tādu viesnīcu, teiksim tā. Un tad iznāca tā, ka viņiem nav vietas viesnīcā, un tad tāpēc nu, viņi tur lika silītē, vai ne, pie nabaga, nevis nabaga lopiņiem. Lopiņiem tad bija taisni ļoti labi, ja? Bet nu, viņiem viņi bija nabaga spiesti tā būt. Bet, ka teleomā ir ļoti interesanta. Tas vārds nozīmē nevis viesnīcu, bet tas nozīmē viesistabu. Vai, kā mēs tajā pašā Lūkas evaņģēlī noslēgumā lasam, augšistabu. Un tas ir ļoti interesanti, ka pēdējās vakariņas Jēzus svin kopā, pēdējo nakti šeit virs zemes, viņš svin kopā ar saviem mācekļiem tieši Kateleumā, šajā viesistabā. Bet, cik mēs varam saprast, tad Jēzus piedzima parastā jūda mājā, kur bija liela telpa, kur viņiem visticamāk nekā netrūk. Un, ja jūs domājat, ka tā bija sile, tad tā, protams, nebija cūku sile, tāpēc, ka neviens ebrejs jau cūkas neēd, ne tur. Bet tā bija vieta, kur tā tad kasti, kurā stāv sienas, salmi, ko ēd dzīvnieki. Tie ir labi salmi, tie nav kaisāmie, tie ir ēdamie. Un tas nozīmē tikai vienu lietu, ka Marija ieliek Jēzu šajā sienā, autiņos, šajā kastie, kur parasti tiek glabāts šis ēdiens. Un tur viņi viņu atstāja. Jums ir jāsaprot, ka tas ir visdabiskākais, visvienkāršākais, viscilvēcīgākais risinājums, kāds tā laika pasaulē ir. Mēs jau, protams, liktu vatē un tur kaut kādās automātiskajos šūpulīšos. Ja, bet nu, viņiem bija tā, kā viņiem bija. Un viņi tur ieliek bērniņu. Un tieši tāpēc gani atnāk, jo viņi dzirdējuši eņģeļu atklāsmi un nevis viņi ir sašutuši par to, kas tur ir noticis un domā, nu kā tad tā, Dievu dēlam jāpiedzimst ir kūtī pie dzīvniekiem, bet viņi slavē Dievu par to, ko viņi redz. Jo Jēzus ir piedzimis vienā normālā ebreju mājā, bet vienīgais, ko gani viņam saka, to ņemieties par zīmi, jūs atradīsiet bērnu autosietīt un silītē vai silē gulošu. Un jebkuram ganam, kura avis ir ēdušas no šīm kastēm, kurās sienas tiek pasniegts, ir skaidrs, ka tur ir sienas, kas ir domāts ēšanai. Tur ir ēdiens. Un tāpēc viņiem tas ir ļoti uzrunājošs tēls, ļoti uzrunājoša zīme. Kur tu atradīsi Jēzu? Kur tu atradīsi piedzimušo Mesiju? Tajā vietā, kur glabājas sienas, kur Dieva avis ēd, kur Dieva avis tiek paēdināt. Un tāpēc sapratīsim vienu lietu, ka Dievu šajā pasaulē izvēlas ienākt caur vienkāršu cilvēku, un tas ir tas, kas visu šokē. Tas ir tas, kas visu satriec līdz sirdziļumiem. Viņš nav piedzimis ķēniņa pilī. Un piedošana visiem, kas zīmē skaisti Ziemassvētu kartiņas un dzied brīnišķīgas dziesmas, vēsturiski viņš, protams, nav piedzimis arī kādos ekstrēmos, sliktos apstākļos. Viņš ir piedzimis kā viens no mums, un tas ir Ziemassvētku šoks un vēstījums. Nevis cik drausmīgi viņš ir sliktos apstākļos piedzimis, bet cik vienkāršā veidā tas notiek. Mēs gaidītu kaut ko neziko, bet nē, izrādās Dievs izvēlējies ļoti vienkāršu veidu. Un līdz ar to Kristus piedzimšana ir ne tikai stāsts par Dievu, kurš neizvēlās, uz kura krēsla sēdēt. Jūs zināt, kādreiz ir tā, ka tu ienāc telpā, nu, ne, un tu skaties, viens krēsls salausts, viens noputējis, tur vēl kaut kas, nu, tad normāls cilvēks, viņš izvēlās, nu, tā dērtāku krēslu, vai ne. Un tas ir, kā mēs bieži domājam par Dievu, ka viņš šajā pasaulē ienākdams noteikti izraudzījās Mariju, tāpēc, ka viņa bija tur īpaša, vai ne, un tā, nu, tāds tīrs krēsls, uz kā apsēsties, nu, tāds ļoti labs. Un tad es varu tur uz viņu apsēsties, un šeit es varu būt klātesošs. Bet jaunā derība drīzāk mums grib sacīt, ka Dievs ienāk šajā mūsu sarežģītajā pasaulē. Viņš izvēlas diezgan sarežģītu veidu no cilvēciskā piedokļa kā piedzimt, lai mainītu no iekšpuses šo mūsu vienkāršo dzīvi. Lai parādītu mums, ka viņa klātbūtne ir iespējama jebkurā cilvēka dzīvē. Jebkura cilvēka dzīvē. Un Marija ir liela tāpēc, ka caur viņu Kristus nāk pasaulē. Nevis Kristus nāk pasaulē tāpēc, ka Marija ir īpaši nozīmīga un liela. Un tas ir atkal ļoti svarīgi, manuprāt, to akcentēt. Tas, kas mūs padara lielus, grib sacīt evaņģēlī, ir tas, ka mēs pasakam kādā brīdī jā Dievam, jā viņa darbībai.
Tanī mirklī mūsu dzīve iegūst savu vērtību, kas ir mūžīga. Jo mēs esam bijuši līdzdalīgi pie šīs mūžīgās, vienmēr nemainīgās Dieva klātbūtnes atklāšanās pasaules vidu. Es ar to nemaz negribu noniecināt kaut kā Marijas lomu. Es domāju, ik viena cilvēka dzīvē māte ir absolūti īpaša. Un tā tas bija arī noteikti Jēzum. Bet es gribu sacīt, ka Marija visos gadsimtos ir bijis kristiešiem tāds patiesa, kristīga cilvēka simbols. Un ar to netiek domāts tas, ka mums visiem ir jābūt īpašiem. Bet ar to tiek domāts, ka mums visiem ir jākļūst līdzīgiem Marijai. Un jūs zināt, kā Marija gāja? Sākumā viņa bija parasts cilvēks. Mēs droši neko par viņu nezinām. Ja vienā brīdī eņģelis nebūtu pie viņas aizgājis un teicis, Marija, Dievs grib caur tevi piedzimt šajā pasaulē. Caur tevi! Bet tad nē, tur ir tādi citi cilvēki, tur ir Nikodēms, ja? Tur ir vēl kas, caur viņiem varētu piedzimt Dievs un atklāties. Caur tevi. Un tas ir sarežģīti, un, protams, no vienas puses ļoti iepriecinoši, bet reizē arī jautājumi pilni. Un tas, kas ir svarīgi, tanī brīdī, kad šis pieskāriens ir, daudz cilvēku nobīstās. Un viņš saka, nē, tas ir kaut kas dīvains, es gribu savu dzīvi sev, es negribu savu dzīvi veltīt Dievam. Es negribu veltīt sevi kaut kam citam. Bet Marija pasaka, jā, es esmu tā kunga kalpone, lai ar mani notiek tavs prāts. Un tanī brīdī viņā piedzimst, iedzimst, ienāk kaut kas, kurš tur lēnām, kas es vajag saprast, lēnām aug un attīstās. Un pa starpām viņa vēl tur apciemo savu radinieci un tā tālāk. Tā kā tas tiek īpaši uzsvērts, ka tas ir tāds process, kura laikā manī top kaut kas jauns. Un tas ir stāsts par vecā cilvēka un jaunā cilvēka miedarbību mūsos. Mēs esam tie paši vecie, bet mūsos ir aizsācies kaut kas jauns. Ar to mirkli, kad mēs esam pateikuši jā, tam, ka Dievs grib caur mani pasaulē kļūt redzams, manī sāk kaut kas notikt. Un tad jūs zināt, pienāk tas mirklis, ka tas, kas manī ir izveidojies, ka tas man ir jāatdod pasaulē, un tas vienmēr ir sāpīgi. Tas vienmēr ir ļoti sarežģīti, kādā brīdī sāk dalīties ar to, kas ir šiet bijis tikai tavs, un parādīt uz ārpus to, kas ir tavi visdziļākie, visiekšējākie procesi un norises. Un tas atkal ir katra kristīga cilvēka dzīvē. Ja tu kādā brīdī neesi gatavs dalīties ar to, ko Dievs tev ir atklājis un ko tu esi attiecībās ar viņu piedzīvojis, tad notiek tā, ka mēs varam nosmacēt viens otru. Ka var tā gadīties, ka tas, kas tevi ir iesācies beigu beigās, salauž tevi un salauž visu tavu dzīvi. Mums jāmācās dalīties ar to, ka Dievs mums ir Dievs. Un tad atcerieties, ka tad, kad Marija to ir izdarījusi, kad viņa ir atdevusi pasaulē to, kas viņai bijis dārgākais, daļa no viņas un reizē kaut kas jauns. Tad, kad viņa to ir atdevusi pasaulē, tad viņai diemžēl nākas redzēt, ka šī pasaule to īsti nesaprot un nepieņem. Un tas ir, kas ir Marijas traģiskais stāsts, ka ļoti bieži mēs atdodot citiem to, kas mūsos ir tas labākais un gaišākais, mācoties viens otru mīlēt, mēs pretī saņemam to, ka šis mūsu mīlestības auglis tiek nokauts un atmests. Un tajā pašā laikā tas, ko viņa ir devusi pasaulē, pasauli izmaina. Un kas ir interesanti, Marija brīžiem nesaprot to, ko viņa pat ir iznēsājusi. Tas ir ļoti interesanti. Bet tā tas ir arī kādreiz ar mums. Dievs dara pie mums kādas lietas, kuras mēs līdz galam pat nesaprotam. Ne? Mēs esam pārsteigti, konstatējot to, ko viņš dara. Bet, protams, evaņģēlijas noslēdzas ar šo pilno pārliecību, ka arī Marija ir iegūsi savu mieru un savu pārliecību. Ka viss, kas viņas dzīvē ir noticis, ir bijis tā vērts. Un šādā nozīmē, jebkurā baznīcā, jebkurā vietā mēs varam sacīt, Marija ir tas simbols. Bet atkal vēlreiz, viens parasts cilvēks, kurš kļūst neparasts, caur to, ka viņš ir gatavs teikt jā kaut kam ļoti specifiskam. Tam, ka Dievs vēlas caur mani piedzimt. Un atkal mēs to tā mehanizējam, un mums liekas, tas stāsts ir pat toreiz un tā, bet
Stāsts ir par katru no mums. Pie katra no mums Dievs adventā klauvē pie durvīm un saka, es gribētu caur tevi būt redzams, vai tu esi gatavs. Jā, bet kā tad tas var būt? Es jau tur neapzinos, kas tur... Un eņģels saka, nekas. Dieva spēks tevi apēnos. Dieva gars nāks par tevi. Tas būs veids, kā Dievs šajā pasaulē atklāsies. Nu, lūk, un līdz ar to es vēlreiz sacīšu, ka Kristus piedzimšana mums māca to, kas ir kristietības neparastais pieteikums, ka Dievs pasaulē ienāk nevis kā karavīrs un karotājs, kas visus nostumj pie malas, ka Dievs atklājas nevis kā gudrais, kurš ir piedzimis, un mēs pat nezinām, no kurienes viņš nāk, jo viņš pieder vienkārši citai īstenībai, bet Dievs ir kā kaut kas, kas mums atklājas cilvēcīgā mīļumā, cilvēcīgā attieksmē, cilvēcīgā veidā, kā mēs savstarpēji lietas risinām. Un līdz ar to ir tas senais kristīgais formulējums, ka Jēzu Dievs tapa cilvēks, lai mēs varētu kļūt kā Dievs, vai mēs taptu Dievs vēl trakāk. Īstenībā tas oriģinālais formulējums ir tieši tā, Dievs kļūt cilvēks, lai cilvēks varētu kļūt Dievs. Un tā doma ir tieši tā, ka kamēr mīlestība mūs nav sasniegusi taustāmā veidā, mēs netiekam viņai klāt. Mēs stāvam caur stikla sienu, mēs zinām, kā vajadzētu būt, bet mēs viņai netiekam klāt. Bet tad iemieklī, kad viņi mūs sasniedz konkrētā veidolā, mēs kļūstam spējīgi dzīvot, mēs kļūstam spējīgi būt citādi cilvēki. Un tas ir, par ko runā advents. Tā atkal mazliet simboliski, vienkārši iemetot tādus tēlus jūsu sirdīs, Atcerieties, bija paradīzes dārzs, vai ne? Nu tā, mēs lasam. Un paradīzes dārzā bija koks viens, vai ne? Un tad bija tā, ka ja tu ēdi no tā koka, tad kas ar tevi notiek? Tu mirdams mirsi. Un tad daži kristīgi teologi ir sacījuši, bet redziet, cik dīvaini. Paradīzes vidū bija viens koks, no kura ēdot tu nomirsti. Bet pasaules vidū ir viens cits koks. Šīs mūsu dzīves vidū ir viens cits koks, no kura ēdot tu dzīvo mūžīgi. Un tas ir tas paradoks atkal, kā Dievs visu ir iekārtojis, vai ne? Paradīzē ir iespēja iet bojā, un vislielākajā postā ir iespēja dzīvot. Un tā iespēja ir tas mirklis, kad mēs sākam saprast, ka mūžīgā dzīvība nav stāsts par dzīves ilgumu. Ka tas nav stāsts par kvantitāti daudziem gadiem, bet ka tas ir stāsts par dzīves kvalitāti. Ka tas ir stāsts par dzīvi, kura ir dzīvota, es teiktu, no sirds. Un kur sirds ir dzīva. Jo, ja sirds ir dzīva, tad dzīve ir vērts dzīvot, draugi. Tad ir prieks to darīt. Tad ir viss vajadzīgais to darīt. Un tad tev varbūt daudz dara pāri, un tev daudz sāp, jo dzīve sirds nozīmē, ka sāp. Bet tev ir arī daudz prieka, un beigu beigās tas prieks pārspēja visas ciešanas un visas spētas. Bet mēs, draugi, izdaram vienu no vislielākajām kļūdām. Mēs mēģinām savu sirdi tik ļoti pasargāt, ka beigu beigās viņa noslāpst. Viņa vienkārši noslāpst. Un tas ir tas, ko mēs adventu laikā esam aicināti darīt. Kāpēc mēs tur... Dedzinam svecītes, kāpēc ir visi šīs te naivās tradīcijas, ja tur kaut ko, tur kaut kādi tur kruzulīši un tā tālāk. Daudziem liekās šausmas, vai ne? Bet ja nav sirds Ziemassvētkos, tad Ziemassvēti nav notikuši. Un lai sirds būtu, viņai jāiemiesojas. Viņai jāiemiesojas kaut kādās formās. Tas prasa laiku, tas prasa spēku, tas prasa enerģiju. Bet ja mēs viņu ieguldam, viņi nāk atpakaļ tūkstoš kārtīgā veidā. Mēs saprotam, ka Dievs ir mūsu vidū. Mīļie draugi, varbūt tad nemieklī, kad mēs esam Ziemassvētku vakarā kopā ar kādu, vai varbūt tad, kad mēs kādam iedodam kaut ko, kā nelielu dāvanu. Tur Dievs ir mūsu vidū daudz vairāk, nekā tad, kad mēs studējam lielas augstas lietas. Tas tā ir. Un to mums māca Kristus. To viņš tieši mums rāda. Izrādās, lai Dievs būtu tavā tūmā, lai tu varētu būt viņa instruments, nav nepieciešams nekas,
Katrs var sākt. Un reizē nav neviens, kurš var sacīt, es esmu visu izsmēlis. Es tagad esmu sasniedzis pilnību šajā ziņā. Vienmēr mēs varam iet uz priekšu. Un kas ir vēl jau svarīgāk, draugi? Kristus piedzimšana mums paceļ mūsu apziņā un vienlaikus īsteno mūsos ielikto potenciālu, vēlreiz teikšu. Jūs saprotat, tas nav tā, ka mūsos ienāktu kaut kas jauns, nu tādā nozīmē apmēram, ka, nu, ka teiksim, kā lai jums pasaka, ka mēs esam pilnīgi tagad pārsteigti par to, no kurienes un kādā veidā šī mīlestība un Dieva klātbūtne rādās, jo redziet, mūsu dabiskajā cilvēcībā tur nekā nav. Tā nē. Tā dievišķā klātbūtne mūsos viņa izaug visaugstākajā mērā no tā, kas mēs esam un kādi mēs esam. Un es to jums stāstu vienu iemeslu dēļ, draugi, ka mums ir kādreiz pilna galva ar to, ko nozīmē Dieva klātbūtne mūsu dzīvē. Un mums sāk likties, ka tas nozīmē to, to, to un to, un mēs mēģinām tam sakot līdzi, un mēs mēģinām darīt kaut ko, ko mēs esam iedomājušies, ka tas mums ir jādara. Bet es jums atklāšu nelielu noslēpumu. Dievs visvairāk jūsu dzīvē būs klātesošs tad, ja jūs varēsiet vienkārši būt tādi, kādi jūs esat, un tajos apstākļos, kuros jūs esat. Jūs mēģināsiet sev uzdot jautājumu, ko nozīmē dzīvot ar dzīvu sirdi. Kristus pamodina mūsos, mūsu dziļāko būtību. Viņš pamodina mūsos to, ko mēs jau esam no Dieva saņēmuši. Viņš nerada to tādā nozīmē no jauna, ka mēs teikt, nu cilvēks ir cilvēks, bet kamēr viņā nav Kristus, viņš nav cilvēks. Jūs saprotat domu. Tad mēs varētu teikt, nu plus pasauli vēl īsti nemaz nav cilvēki. Viņš pamodina mūsos to, kas mēs esam. Un tas ir, kas ir adventa laika uzdevums. Un arī mūsu lūkšana dzīves uzdevums. Ok, es kaut kā esmu jau izsmēlis laiku. Mēs bišķi vēlāk arī sākām. Varbūt kādi īsi jautājumi, kāds īsi komentārs no jūsu puses. Tad man ir vēl viens komentārs, nevēl, jums nav. Jūs saprotat domu. Tas, ko es mēģināju šajā brīdī pateikt, ir patiesībā viena vienkārša lieta. Mūsos viss ir klātesošs un ielikts. Mums nav nekur citur jābūt, nekam citam jābūt, kā tas, kas mēs esam. Bet ar šo jauno dzīvību mūsos, ir vienkārši jābūt ļoti uzmanīgiem. Tas sākumā ir kā tāds maziņš asniņš. Saprot, tev ir liels lauks, un tajā kaut kur ir kaut kas tur, kaut kāda tāda maza sēkliņa tur rosās. Un jūs saprotat, ja tu to sēkliņu kop un veido, ja tu esi uzmanīgs, ja tu zini, kam ir jāpievērš uzmanība, ja tu tam pievērš savu, vienkārši savu uzmanību, savas rūpes, tas aug. Nevis tu viņu audzē, tas aug. Viņš aug. Un tad, kad viņš izaugs par milzīgu koku, viņš būs stiprāks par tevi. Viņš varēs pārveidot visu šo pasauli. Tas jaunais cilvēks, kas tevī būs tapis, būs instruments Dieva rokās, par ko visi brīnīsies. Bet kamēr tas nav, viņš ir ļoti trausls. Un tas ir, ko mēs daram meditācijas un lūkšanas laikā. Mēs vēlamies būt uzmanīgi pret šīm lietām. Jo sākumā viņas notiek ļoti lēnām. Sākumā mums ir jābūt īpaši klusiem, mierīgiem, lai mēs dzirdētu, kā šīs dvēseles tīgi skan. Lai mēs vispār sataustītu, kur ir tas ceļš. Tur kādreiz ir grūti pat saprast, tur tā kā tāds liels mešs, vai ne? Kur ir tas ceļš? Kur manī ir tā stīga, draugi? Neviens cilvēks nav tāds, kurš nespētu mīlēt. Neviens cilvēks nav tāds, kurš neko nezinātu par Dievu. Neviens cilvēks nav tāds, kurš nevarētu būt Kristus klātbūtnes nesējis. Mēs esam, mēs varam. Bet tas prasa laiku. Tas prasa uzmanību. Ir cilvēki, kas saka,
Liec es mierā, es tev iedošu uzreiz koku. Man ir koki. Vesela grēda, es atnāku vienkārši. Čik! Ir koks tevī. Man bišķi aizdomas par tādiem. Un kas tur tie pa kokiem ir, ko viņi mums iestāda mūsos. Bet ja mēs gribam, lai izaugtu tas koks, kas ir mūsos, tam ir jāvelti vienkārši uzmanību. Tas, ko es gribu sacīt, mums ir pārāk maz laika, lai mēs būtu cilvēki. Un tas ir, ko mēs mēģinām šādos meditācijas brīžos, un ko es jūs ļoti sirsnīgi aicinu arī šajā adventa laikā. Pamēģiniet vienkārši apstāties, nevajag neko. Saprotiet, mēs kādreiz mums tā liekas, ka mums kaut ko vajag, un jo vairāk mums vajag, jo mazāk mēs varam tai sēkliņai pievērst uzmanību. Un jūs zināt, kādreiz tur cilvēki nodara posti ja, ar to, ka viņi tur viņu hiperaprūpē un kaut ko tur mēģina darīt. Lietas notiek dabiski, ja vien mēs viņām netraucējam. Un tas ir, ko mēs darām. Paga, tas viss ir manī, bet vai es atpazīstu to, vai es ļauju to augt. Jā. Jā, mums šodien vajag tiešām izpēdēt. Jautājums ir tāds, ka 2000 gadu kristietība, 2000 gadus vienas, mēs sešīs. Pēc cilvēka stāv paģēdījis priekšā, ka būtu, vai agrāk cilvēks bija centrā, tagad uzbrukums cilvēka identitāte būtībai kā tātai viņu iznīcina. Ko kristieši ir palaiduši karām vai nav izdarījuši? Jo būtībā to pašu slavenā vendarību, to tagad, kad vīrietis sievietis, sievietis, vīrietis, bērniem sajauts prātas ar no 3 gadiem, un būtībā bērniem tāds audzinātāji, es nezinu, kas ir kas, kā kurinos. Un tā identitāte ir atšaudēta pašā būtībā. Un tagad jāsājums, ka pēc 2000 gadiem Ziniet, no vienas puses nav grūti atbildēt. Es tur nekomentēšu, teiksim, konkrētos jautājumus, ko jūs pieminat, bet teiksim, nav grūti atbildēt uz šo jautājumu pēc būtības tā iemesla dēļ, draugi, ka tas, ka 19. Gadsimtā vai 20. Gadsimtā kāds cilvēks atrada ceļu līdz savai sirdī un iemācījās, ko nozīmē mīlēt, un iemācījās, kas ir Dievs, nevis ar prātu, bet ar savu sirdi. Negarantē to, ka mēs esam to gatavi un spējīgi izdarīt. Tas jau ir tas trakums. Katram cilvēkam viņa dzīves gaitā ir jānostaigā viens un tas pats ceļš. Un, protams, ka mēs kā civilizācija tur uzkrājam kaut kādas zināšanas un atziņas, un par to es negribu sacīt, bet kādreiz, kā jūs pareizi sakat, tās mūsu atziņas mūs nospiež un beigās nodara mums posta. Bet katrā no mums tam jānotiek no jauna. Un tāpēc atceraties vienmēr, ka civilizācija no barbarismu šķir vienmēr 20 gadi. Visaugstākā civilizācija sabrūk putekļos, ja viņi nav spējīgi sevi nodot nākamajai paudzē. Un tas nozīmē, ka mūsu lielais, garīgais uzdevums, neskatoties, ka mums tagad ir iPhone un iPad un Android un kas tik jūs tā nav, labs nosaukums, bet nu labi. Neskatoties uz visu to, ka tas mums viss ir, mēs savus dziļākos uzdevumus risinam vēl ar vienu tieši tāpat. Un tas ir ļoti grūtais ceļš, par ko mēs vēl arī runāsim. Sevis arī pārvarēšanas, sevis ierobežošanas ceļš. Un tas ir katrai paaudzei un katram cilvēkam jāveic no jauna. Un tāpēc nebūsim pārāk pārsteigti, ka tajās lielajās globālajās līnijās ir daži cilvēki, kuri saka, viss stāv uz vietas. Un daži cilvēki, kas saka, ka viss iet uz leju. Nebūsim par to pārsteigti. Es gan domāju, ka kopumā Bībele ir optimistiska par pasaules tādu virzību un saka, ka Dievu, no Dieva rokas mūs neviens nevar izraut un gan jau, ka Dievs mums palīdzēs un mēs piedzīvosim to, kas mums jāpiedzīvo. Bet priekš katru no mums tas sākas no sākuma. Liels vai vecs Nikodēms 1. Gadsimtā, Nikodēms 21. Gadsimtā. Viņam tieši tāpat viss ir jāpiedzīvo no jauna. Un tāpēc neviens nevar izmeditēties mūsu vietā. Ziniet, forši būtu, vai ne? Iepriekšējās paudzes ir meditējušas. Tā meditējušas, ka mums jau vairs nevajag. Mēs jau vienkārši jau esam pieauguši cilvēki jau no sākta galva. Nē, nu, diemžēl, tas ir katra darbs. Vienīgais, ko mēs varam darīt, ir, mēs varam mazlietiņu uzkrāt kaut kādu pieredzi,
varbūt smelties iedvesmu, bet darbs ir darāms katram mums. Jā, bet savā ziņā ir tā, ka atšķirībā no 2000 un 1000 un pat 200 gadus senas pagātnes cilvēks šobrīd ir spējīgs sevi iznīcināt pilnībā. Nu, bez tā. Tā. Tā ir. Tā ir. Un tas tikai, es gribu pieņemt, ka tas tā kā bišķiņ stimulē mūs uz kaut kādu saprašanu. Bet kā tas viss beigsies? To mēs jau tā īsti cilvēcīgi vismaz nezinām. Vai ne? Un kā tas viss beigsies, jā. Bet es piekrītu. Ir starpība. Bet redziet, tas ir tas trakums, ka mūsu tehnoloģijas un mūsu zināšanas, mūsu prāts iet pa priekšu. Un mēs ar prātu, jūs jau zināt, nu, teiksim, nu, varam ļoti daudz ko izdarīt. Piemēram, es pateikšu vienu piemēru. Piemēram, mūsdienās, ja jūs gribētu, jūs varat nodibināt savu reliģisko kustību. Ir gatavi visādi manuāļi, how to start a new church. Un tu, teiksim, vienkārši viņu nodibini, tu izdomā kaut kādu stāstu, vai ne, par citplanētiešiem aiz Jupiteru vai tam līdzīgi. Jo neticamāk stāsts, jo daudziem labāk patīk un aiziet, jo viņi atcerās. Un ar noteiktām marketinga stratēģijām, ar noteiktiem menedžmenta paņēmieniem, ar ļoti profesionālu veidu, kā tu to dari, tu vari piesaistīt ļoti daudz cilvēku. Ļoti daudz cilvēku. Tehnoloģijas ir attīstītas. Un tieši tāpēc, ka viņas ir attīstītas, tu vairs nevar pateikt, ziniet, tā organizācija aug, tāpēc tas varētu liecināt, ka tur ir kārtībā ar viņu garīgo izaugsmu. Tā nav. Un tas ir tas sarežģītais, kas ir mūsu laikmetam. Tehnoloģijas ir iet pa priekšu mūsu sirdī, mūsu spējai šīs tehnoloģijas lietot tā, kā tam vajadzētu notikt.